Halleluja! Slava Dievam! Slava tam kungam! Šodien atkal ir brīnišķīga diena. Un Bībelē teica, ka šodien ir pestīšanas diena, ka šodien ir vislabvēlīgākais laiks, lai mēs viņu pielūgtu, lai mēs viņu meklētu, lai mēs daudzinātu viņu slavētu jebkurā vietā. Un arī šeit es esmu, lai pagodinātu Jēzu Kristu, manu pestītāju, manu glābēju, manu Dievu. Jo Jēzus Kristus ir tas, kas dara katru dienu man laimīgi, viņš tas, kas mani iepriecina. Amen. Un Dievs runā uz mani, un viņš runā uz tevi. Amen. Un es ticu, ka viņa balva šodien skan katru mūsu sirdī. Un aizskar mūsu sirdis, un aizskar mūsu dzīves. Amen. Jo viņš ir labs Dievs. Viņš, Jēzus, ir tik ļoti labs, un viņa mīlestība ir neizsakāma. Viņa to nevar izteikt vārdos. Un Jēzus Kristus man runāja, man mājās arī reizēm bieži ir strīdi kaut kas, nu, daļ bērniem kaut kāda strīdi vēl, mēs strīdamies. Un varbūt domājot, ka kristieši nestrīdās, domāju, ka kristieši kurš var, ir pakļauts arī kādam mazam strīdam, un kā mēs to problēmu tiekam galā. Un es tā prasīju Dievam, kā lai tiek ar to problēmu galā, kad reizēm strīdās. Un tad es braucu uz darbu mašīnā, un Dievs man runāja, ka kāpēc tu ņem sātana ieroķus un cīnies ar velna ieročiem. Un Dievs saka, ņem tos ieroķus, ko es tev esmu iedevis. Ja es saku, ņem tos ieroķus, ko es tev esmu iedevis. Un es domāju, nu, ko tad Jēzus man ir iedevis? Viņš man iedevis, un viņš saka, es tev esmu iedevis lūkšanas garu. Amen. Un Jēzus teica, ka tajā brīdī, kad nāk strīdi, viņš šiek sāc lūgt mani, saukt uz Jēzu, saukt, viņš šiek sauc uz mani, meklē manu vaigu, pielūdz, un es tev palīdzēšu, un es nākšu tev palīgā, un es izmainīšu to situāciju, kurā tu atrodies. Un tad es saku, nu, bet bērni reizēm tur skraida un vandās, un reizēm ir tā, ka, nu, pietrūkstās pacietības, un Dievs saka, tad, kad tev pietrūkst pacietības, tad sāc slavēt vienkārši ej pa istabu un slavē mani, godini mani, un viss sāks mainīties. Un arī, ja tavā dzīvē ir kaut kāda strīda ģimenē, tu bieži strīdies ar savu sievu vai bērniem vēl, tad vienkārši sāc lūgt Dievu, sāc meklēt viņu baigu, vienkārši slavē viņu. Un no viņa nāk palīdzība, kā psalmos ir teicis, kad no kurienes nāk mana palīdzība. Mana palīdzība nenāk no kalniem. Mums arī skatījā daudz kalni. Viņš saka, skatos uz kalniem, no kurienes man nāk palīdzība. No kalniem man nenāk palīdzība. Mana palīdzība nāk no tā, kas radīs debes un zemi un jūru un viss, kas tajā. Tā kā īstenībā nemeklē palīdzību kaut kādos strīdos, bet sāc vienkārši meklēt Dievu un tev atrisināsies katra dzīves situācija, un tu tiksi sveitīts, un par tevi nāks liela žēlstība un mīlestība. Amen.